karš, mēs tagad taisam būdiņu, mēs jau esam uztaisījuši divus pamatus. Tur cilvēks tāmā, viņš man palīdzēs šodien beidzot. Un mēs taisam šreiz koks, tas koks, tas koks un tas koks, kurš ir sapuis un kustās. Oh. Jā, tagad mēs taisam pamatus. Tagad es iesācis jumtu bišķiņu. Šito koku mēs novācām, šits jau projām kaut ko tur neziņā dauza. Un bija problēmas tādas, ka viņi nevarēja piesietavas, viņi nafiņu pienagloja. Sanāk, katrā stūrī ir nagla uz vienu lielā pamta. Un jums būs šīrāds trīs stūrēņas. Tāds kaut kāds. Būs cerams normāli. Tur esmu nostiprinājis kārtīgi, tur esmu sasējis, es domāju, tur nevajag naglot pat vairs. Šis jau projām zāģē. Ko tur vispār zāģē? Ko tu zāģē? Viņš teica koku. Apriši kam? Viņš tā kā neska. Normāli. Karač, mēs šī tik tālu esam jumtu uztaisījuši. Es vienā galā jau pienagloju, otrā gan ne. Un šitais čels taisa grīdiņu. Vai sienu? Ko taisīsti? Grīdi. Labi, grīdi. Tad man no šitā pusē. Mēs vēl bijām aizgājuši pēc vēl strīķa un vēl mazajām nagliņām. Šitādām. Ko pienaglot to jumtu. Tagad jākāp augšā būs un jānaglo augšā. Alleluja! Mums te būs galdiņš, kur zāģēt. Izstāst savu ideju. Pirmākas koks, tad ir ļoti sūdīgi. Tik sūdīgi. Nu, izstāsts, kāds gribēja taisīt. Bet tā, mēs šitam visu pabeigsim, šitā ar visām kokiem. Un tad šeit vēl būs šitāds, lai būtu, nu, tā kā koki iebāst. Un lai nekrīt jūt augsts. Nu, tu vari pārcelt ar šitā. Tad viņš turēsies taču taisīt. Ļoti labi. Es tikmēr esmu šitik uztaisījis jumtiņu. Un šito arī mēs pienaglojām, tur grīdiņu pagaidām tālāk netaisīsim, šito tagad jāpabeidz. Perfekt. Kur ir šitik tālu, ir galdiņš uztaisīs, viņš tur atkal zāģē. Es esmu šitos kociņus pabeidzis. Tagad iesim kaut kur tur, lai ratā meklēt eglas. Re, ka tur ir egle, bet tur ir zari augstu. Un citur nekur īsti eglas vairs nav. Mēs liksim tur zarus, sāksim šito sienu, tā ir tā īsākā. Re, ka mēs atnesām zarus, re, ka šitais čels, viņš vēl nav pabeidz savu galdiņu. Man ir krokši kājās, azeķēm. Un mēs ar diviem cirviem aizgājām tur, tur ir ļoti daudz eglas, tas ir ļoti labi, mēs tur viņam iesim vēl. Tadā. Trīs stūrainā. Mēs pavēksim augšu, no šita, tad mēs pieliksim vēl šita un taisīsim grīdu. Lazdas te pat nav pa brīnumu. Varbūt tur ir. Kur ir lazda? Kur? Nu tā jau tāda maziņa sūdiņa. Kaut ko sienas, īsti nezinu ko. Reku ir mūsu visi zari, vēl nav piedicis, vēl ir vēl apmēram tikpat daudz un vēl bišķiņ. Jo reku var mierīgi redzēt maisiņu cauri. Reku var redzēt zemi arī. Ko tur dari? Vienu aizvēl. Uš kam? Jau nav ko darīt. Ko darīt? Mums tur kaut kur tālumā skan mūzika. Kaut kas bišķi sāk līt. Jā, tagad mēs iesim pagaļ vēl zariem. Mēs tagad esam mežā un rekur ir viena čupiņa, otra čupiņa un viņš vēl kaut ko tur cērt. Kokas tikai tur bija uzkāpis, es dabūju šitādu zarus, ritīgi milzīgs. Rek, šitais tenās čubaks atnes šitās tikai. Bet es domāju, vēl būtu viši jāpacirš. Ja mēs jau reāli trešo reizi nākam. Viņš jau projām taisa to sūdu. Un tad mums jābeidz jumtiņš. Mēs tur kaut ko bišķi sasējām strīt. Tur kaut kur govis bļauj. Un es nevis, nu tā kā normāls govis. Tā mūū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 ū
Viņš tikai tagad kuro piekto kociņu laikam tikai tais. Jesus Christ. Vismaz tas galdiņš. Pakal gols, bļauj.
Džets joprojām taisa savu galdiņu. Vispār. Kā roķis, mēs tam atnākuši guļiņu, tagad ir tumšs reāli. Ļoti sāk līt. Tāpēc, kad sāk līt, ir mākoņi. Un mēs tam bišķiņu pabūvējuši. Mēs arī gumpā jūs uzvilkām, jo sāk līt. Es pieliku šito tenās, kas būs... Rekbūs durvis starp šito un to. Viņš zāģēja joprojām. Un joprojām taisa šito tenās. Naglas paņēmi? Ne. Nu forši. Jā. Es mums teju jumpu. Pati vēl pēdējo, vajag vai nevajag? Ai, labi uzlēc. To arī slikto turās. Labi, ā, reku, mums arī dzeramais ir. Uz parasts ūdens. Tur sazāģēja kaut kādas kociņas. Paēdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kociņi precīzi. Un es viņus domāju tagad nagloši šitā jāsie. Jā, jā, vajadzēja. Tā, no šitā koka līdz šitā koka mēs domāju. O, un rekord mums pabeigts tas galds, kur zāģēt. Kaut vai tur vēl neviens neko nav zāģējis. Un viņš tagad certu, lai tur jāiet. Tā kā, šik. Šik. Būs? Vēl vajag? Vajag vīlīt. Šodēk, tur sprauga ir. Vai arī tā tūt. Neko nevajag no būdiņas otrs. Nop. Tā, es esmu pienaglojis visu šos dēlīšus. Reku viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi. Astoņi, deviņi. Desmit. Vai nebija desmit? Lūkās, ka bija desmit. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi. Tuši deviņi, viņš lec virsū. Ļoti labi sanās. Eupt, viņš taisa daudz sanāks. Viņš taisa grīti tagad šito. Jā. Ui. Nav uztaisījuši. Pagaidis, tagad papilmēšu. Viņš joprojām, viņš meklē bērzu uz grīdai. Viens vēl no piena glots. Man liekas, to kaut 3-4 ieies, un tad varbūt varēs lūziņu taisīt. Es nezinu, vai vēl lūziņu vajadzēs. Un tas galiņš arī pabeigs. Jā. Čau. Tā, ka roči, mēs uztaisīsim to. Viņš tur tagad kaut ko daudz, man liekas, grīdai dēļas. Reku, šitais ir gandrīz pabeigts, domāju. Šito tagad pienaglo to, vēl kādus divus, un tā būs pabeigts, to varēs laikam taisīt to turās lodziņu. Šitā tā mums jau ir grīda. Nu, cik tas ir viena ceturtdaļa, bišķi vairāk. Ko tu dari? Jau zāk! Ko tu dari? Karači, jā, tas arī uztaisīts, ja. Un es vēl tikai tagad atceries, kad man ir apakšņa mūzika telefonā. Tā kā jā. Nu, ne, normāli tur traktori arī braukā kaut kādi. Nesaprot, kas govis arī beidz bļaut vai ne? Labi. Labi, jātais tagad tālāk kaut kā. Nē! Ko? Atnāk! Labi.